Lasiet daudz grāmatas, mācieties. Es gribu ļoti sagaidīt 1. septembri. Kā jūs sauc? Armands Eglīts. Niklaus. Lūkas. Matemātika tev padodas? Nē. Līdz ar to ir daudz, daudz daļā dzimumu. Jo skola dod, un ja tu iemācies ņemt? Jā, nu galvenais ir tā vēlme. Un tad jau viss izdosies. Tā, mani sauc Mārtiņš Gricmanis, mūzīts. Mūzīts Mārtiņš Gricmanis. Nav par ko! Super! Turies! Veiksmī! Jā, jūs tāpat! Tā skola bija vienkārši fantastiska. Es biju mācījies pamatskolā arī citā skolā, es nenosaukšu kurā, jo salīdzināt nevar. Tiešām tas salīdzinājums ir iespaidīgs. Vai tu gaidi 1. septembri? Nepārāk. Čau, vai jūs gaidat 1. septembri? Nē. Kāpēc negaidat? Nu, pirmās dienas būs labas, bet mācības tik un tā. Nē, paldies. Pilnīgi noteikti. 1. septembris jau tas jau nenozīmē to, ka tev ir jāiet skolā. 1. septembris ir tad, kad vispārēji iet skolā. Tātad, vai tu gaidi 1. septembri? Es vispār jā. Es gaidu, jā, es gribu ļoti sagaidīt 1. septembri, tāpēc, ka daudz cilvēku te vispār Rīgā ir, un līdz ar to ir daudz, daudz daļā dzimuma, un ir uz kā paskatīties, ir uz ko paskatīties, ir par ko padomāt. Vai jūs gaidat 1. septembri? Jā, ar nepacietību. Vai ir kāds skolotājs, kurš tev ļoti patīk? Nē. Tad tev ir klases biedri, tev draugi? Jā, bet ne visi. Nezinu, īsti negribas iet uz skolu, negribas, lai vasara beidzas. Tev skolā nav draugi? Nē, man ir, it kā. Nē, man baigi pietrūks vasaras. Nē, it kā es gribu mācīties, pabeigt 12. klasi beidzot. Un kā jums liekas, kurš ir visforšākais skolotājs jūsu skolā? Audzinātāji. Jo viņa ir smuka? Nē. Nē, protams, ir, jā. Viss skolotāji ir normāli un tā māk iemācīt. Vai ne? Vai daudz meitenes nāk un dzied līdz dziesmas 1. septembrī? Vai pirmajā pēc pagājušā gada statistikas es nemācīšu pateikt, bet pēc tā viss, ko es pašreiz šeit daru, ir tā, ka jā, visi prasa tur ajeli manu vieglu prātu, tur prasa šo to un tur prasa šo to. Un tur vienam nepatīk, otram vēl kaut kas nepatīk, un tur vēl kādam patīk, un ir visādi gadījies, es tev teikšu, visai iespaidīgi dažreiz. Un kurš no jums labāk mācījās, tu vai Kaža? Es. Viņš noteikti, ja tu viņam paprasīsi, viņš teiks, ka viņš labāk mācījās. Es viņu neintervēšu. Ļoti labi, tad es labāk mācījies. Un vai tu pavasari izdarīji kaut ko tādu, ko tu būtu darījis arī skolas laikā? Nē. Kur tu strādā, ja tu neiet skolā? Nezinu. Sētnieks. Jā. Tādi tavi draugi, viņi tev atbalsta šādi? Vai tev šķiet, ka skolēni pienācīgi atzīmē 1. septembri? Es domāju, pat pārāk pienācīgi viņi atzīmē 1. septembri, jo cik pēc statistikas es esmu redzējis, ka 1. septembri ir ļoti diezgan daudz ierēbuši jaunieši. Nē. Pilnīgi noteikti nē, jo es vienmēr kaut kā 1. septembri esmu uzskatījis gan pirmkārt jā par skolas svētkiem, bet otrām kārtām arī kaut kādā mērā par ģimenes svētkiem. Un tad vienmēr ir tā bijis, ka es pavadījis kopā ar ģimeni pēc tam to atlikušo dienas daļu, un es domāju, tas ir daudz skaistāk un patīkamāk. Un pēdējais jautājums, ja tu būtu skolotājs tagad, ko tu mācītu skolā? Ja es būtu skolotājs personīgi, es noteikti mācītu mūziku obligāti. Obligāti kā pareizi tonalitātes izņemt, jo ir ļoti liela atšķirība, vai nu tu dziedi caur dibenu, ja? Vai nu tu dziedi caur degunu tur, vai nu vēl šādi. Es noteikti mūziku pasniegtu, ja es būtu skolotājs, noteikti, absolūti. Es jums iesaku, lasiet daudz grāmatas, mācieties, bet ņemiet to viegli. Dariet citas lietas, sportojiet, spēlējiet teātri un tādas lietas. Visi baigi forši īstenībā un baudiet dzīvi. Es vēlu skolai spēku, izturību, labus skolniekus. Izdariet tās apņemšanās. Vajag tajā 1. septembrī apsolīt pašiem sev un arī vecākiem, ka mācīšos, nezinu, kā nu kuram. Tur no 6 uz augšu, no 7 uz augšu vai vienalga ko. Izdariet to apņemšanos un tad centieties to izpildīt. Tas arī ir tas novēlējums. Tu esi stulps? Nē. Tu esi stulps? Vecīgi. Tu esi stulps? Es tikai stulps.